Re, viss ēters ir te! Spītējot apstākļiem, Baha kameru mūzikas festivāls tomēr atkal gaida klausītājus, atzīst ilgadējā festivāla direktora klavesīniste Aina Kauncīm. Starptautiskais Baha kameru mūzikas festivāls seno instrumentu un mūzikas cienītājs šogad aicina apmeklēt 5 atšķirīgus koncertus. Nu, es pat esmu ļoti priecīga, ka man izdevies ir šajā periodā vispār šeit savākt kopā visus tos brīnišķīgos māksliniekus un izveidot tiešām tādu foršu festivālu. Šogad viņš ir tiešām tāds kamerīgāks iznācis, jo citus gadus man ir lielākie ansambļi un pat orķestri bijuši. Festivāla atklāšanas koncertā šovakar Mazajā ģildē apvienojot vēsturiski izpēti un improvizāciju, uzstāsies pasaulē atzīts Viola de Gamba virtuos no Itālijas Paolo Pandolfo un franču gambiste Amelie Chemin. Programmā ir mūzika, kas mums ar Amēliju šķiet ārkārtīgi skaista. Mūzika Violai de Gamba tika rakstīta aptuveni 300 gadus, bet mēs šoreiz esam izvēlējušies skaņdarbus no vēlīnās renesanses līdz vēlīnajam barokam, agrīnajam klasicismam. Tur ir ļoti liela stilu dažādība. Šis instruments pavadīja kultūras dzīves notikumus pilīs un galmos. Mēs parādām to laiku, kad starp dažādiem kariem augstdzimušajiem bija debišķīga prieka mirkļi. Festivāla turpmākos koncertos būs iespēja dzirdēt zviedru teorbistu Jonatanu Buktu. Ar jauno programmu festivāla apmeklētājs priecēs arī latviešu pianists Daumans Liepiņš. Savukārt klavesīnu mūzikas cienītāji varēs baudīt franču mūziķi Olivier Fortēna uzstāšanos. Bet festivāla noslēgumā Baha motetes Svētā Jāņa baznīcā izskanēs Latvijas radio kora solistu sniegumā. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.